Labdien, dārgie! Labdien! Šodien mēs ar jums parunāsim par pasakām, pasaku varoņiem. Par to, kādas pasakas jūs esat lasījuši, varbūt skatījušies filmas vai varbūt skatījušies multiplikācijas filmas. Un par to, kādas asociācijas ir saistībā ar dzīvi un pasaku varoņiem. Dārja, kādus pasaku varoņus tu atceries? Sprīdītis, sarkangalvīte, apburtā princese. Dārja, saki lūdzu tādu lietu. Tu šīs pasakas esi pati lasījusi? Jā. Vai tu esi redzējusi arī kādu filmu ar šiem varoņiem? Jā, redzējusi. Vai tu esi redzējusi arī kādu multfilmu ar šiem varoņiem? Jā, redzējusi. Esi redzējusi. Jā. Labi. Anna, kādus pasaku varoņus tu atceries? Es Sprīdīti, Velnu, krasna, Sarkangalvīti un Vilku. Un Vilku. Jā. Tu esi lasījusi grāmatas? Jā. Tieši grāmatas, kur bija šīs pasakas, jā? Jā. Labi, jauki. Nastiņka, kādus pasaku varoņus tu atceries? Nu, Mežmāte, Četri vēji, Sprīdītis, Velns un es. Nastiņ, no kādas pasakas ir šie varoņi? Kā sauc šo pasaku? Sprīdītis. Sprīdītis. Andrej, tas pats jautājums. Kādus pasaku varoņus tu atceries? No Sprīdīša vai no... Vispār, vari arī stāstīt, vispār. Masīts Lapsa, Sprīdītis, Četri vēja, Mežamāte, Vējamāte, Velns, Princese un Čipalino, Buratino. Labi. Andrej, sāki, Mežamāte, Vējamāte. Nu, kādas pasakas ir? No Sprīdīša pasakas. Labi. Dargie mani, es jums šodien atnesu parādīt grāmatu Sprīdītis, kuru ir sarakstījusi Anna Brigadere. Tā ir pasaku luga. Sakiet lūdzu, vai šo vārdu Sprīdītis jūs esat dzirdējuši arī kaut kur citur? Ne tikai kā pasaku, kā multiplikācijas filmu, vēl citur dzīvē. Esat kaut kur? Bernardza. Bērnu dārs. Tātad ir bērnu dārs Sprīdītis. Es arī esmu dzirdējusi, labi. Darja. Ir kūka Sprīdītis. Kūka Sprīdītis. Darja, tu esi ēdusi kūku Sprīdītis. Jā. Vai tev garšoja? Jā. Labi. Vēl. Konfektes Sprīdītis. Es ēdu konfektes. Vai tev garšoja konfektes Sprīdītis? Jā. Garšoja. Labi. Tātad, mums ir saldumi Sprīdītis, ir bērnu dārs Sprīdītis. Vai esat bijuši tērvetē, kur ir vesels pasaku mešs? Neesat bijuši. Arī tur mums kādreiz vajadzētu aizbraukt un paskatīties, kāds ir šis pasaku mešs, kur arī dzīvo Sprīdītis un Milzis. Un tagad, ja jau visi mēs esam sastapušies ar Sprīdīti, multiplikācijas filmā, redzējuši multiplikācijas filmu. Pamēģināsim parunāt par to, kāds ir Sprīdītis. Kā jūs varētu Sprīdīti raksturot un pastāstīt par to, kāds ir Sprīdītis? Man šeit ir kartiņas. Anna, paņem lūdzu šīs kartiņas, noliec uz grīdas. Ļoti labi. Tā, Vlada, izliec lūdzu šīs kartiņas, bet ar vārdiem uz augšu. Šīs mums ir slēptas, un šīs mums būs ar vārdiem uz augšu, ja? Jā, ļoti labi. Jā, jā, jā. Nu, labi, derēs. Un, Saša, Saša, esi tik mīļš. Izliet šīs kartiņas arī ar vārdiem uz augšu. Tā, un tagad man ir jautājums. Anna, izlasi lūdzu, kas ir uz zaļajām kartiņām? Nu, trīs vārdus izlasi. Gredzens, Milzis, Velns. Labi, Anna.
Paldies! Sakiet, lūdzu! Kādas vārtšķiras vārdi tie ir? Tie ir lietvārdi. Tie ir lietvārdi, pilnīgi pareizi. Andrej, saki lūdzu, vai tu nevarētu izlasīt trīs vārdus, kas ir uz rozā kartiņām? Nopelnīja, gāja, izlēma. Izlēma. Saki lūdzu, Andrej, kādas vārtšķiras vārdi ir šie? Darbības vārdi. Tie ir darbības vārdi. Tātad. Mums ir lietvārdi, mums ir darbības vārdi. Atcerieties, mēs runājam par kādu pasaku. Sprīdītis, sprīdītis. Anna, esi tik laipna. Paņem lūdzu vienu no oranžajām kartiņām. Izlasi lūdzu, kas tur ir rakstīts? Viltīgs. Viltīgs. Un tagad man ir jautājums. Pamēģināsim noteikt, kādas vārtšķiras vārds ir viltīgs. Kāda vārtšķira? Tā ir īpašības vārdi. Tas ir īpašības vārds. Jā, pareizi īpašības vārds. Tagad mēs, dārgie mani, mēģināsim pastāstīt par to, kāds ir sprīdītis, kuru visi esat iepazinuši. Un pamēģināsim pastāstīt, kāpēc jūs uzskatāt, ka sprīdītis ir tāds? Kāpēc sprīdītis ir tāds? Anna, izlasi vēlreiz tātad. Kāds īpašības vārdiņš tev ir? Viltīgs. Viltīgs. Saki lūdzu, vai sprīdītis bija viltīgs? Bija. Bija viltīgs. Kāpēc viņš bija viltīgs? Kāpēc tu domā, ka viņš bija viltīgs? Tāpēc, ka viņš izglābēja princesi. Viņš apmeloja milzi. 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 Tātad. Izglāba princesi. Sameklē lūdzu šeit vārdus, kas pamato, kas pasaka, kāpēc sprīdītis bija viltīgs. Nu, Anna, tātad, kāds tad bija sprīdītis? Viltīgs. Un kāpēc? Tāpēc, ka viņš izglābāja princesi. Pareizi. Šo oranžo kartiņu, kur ir īpašības vārds, tu atdosi man. Un šīs divas tu liec atpakaļ. Jā. Kurš vēl labprāt izvēlētos oranžo? Mēs izvēlamies īpašības vārdus, ja? Nests, izvēlies lūdzu tātad īpašības vārdu kartiņu. Jā. Un izlasi. Veiksmīgs. Veiksmīgs. Vai sprīdītis bija veiksmīgs? Jā. Jā. Kāpēc meklē? Un paskaidro mums lūdzu. Pastāsti, kāpēc? Nu, kāpēc? Tāpēc, ka viņš saņēma svilpīti. Saņēma svilpīti. Tātad svilpīti ņemam rokā. Ņem rokā kartiņu ar svilpīti un saņēma svilpīti. Jā, pasaki mums lūdzu, par ko viņš saņēma svilpīti? Kāpēc viņš saņēma svilpīti? Tāpēc, ka viņš uzvarēja četras vējas. Pareizi, dārgā. Piekrītat vai nē? Jā. Uzvarēja četrus vējus. Pareizi. Izvēlies lūdzu. Īpašības vārdu, ja? Jā. Nu, tātad izvēlēt. Atjautīgs. Atjautīgs. Vai sprīdītis bija atjautīgs? Jā. Bija atjautīgs. Tāpēc, ka viņi... Maija. Ko viņš uzvarēja? Ko viņš uzvarēja? Vēlnu. Vēlnu. Labi, paldies, Nikita. Tātad īpašības vārdiņu atdosi man lūdzu. Un šīs kartiņas noliekam atpakaļ. Ja? Tā, Andrej, kāds pēc tavām domām bija sprīdītis? Sprīdītis bija drosmīgs. Drosmīgs vēl? Gudrs. Gudrs. Kāpēc sprīdītis bija drosmīgs? Drosmīgs ir tāpēc, ka viņš cīnās ar velnu. Cīnījās ar velnu. Labi, Andrej, izvēlies lūdzu. Vienu kartīti, kur ir īpašības vārds. Jebkuru. Nu, un paskaties, vai tavas domas saskan? Kāds mums šeit ir īpašības vārds? Nejauks. Bija sprīdīts nejauks? Ne. Nebija nejauks. Labi, šo kartiņu atdosi man, jo sprīdītis nebija nejauks. Vai bija? Nē. Emīl, izvēlies lūdzu arī tu
kādu no īpašības vārdu kartiņām, tātad oranžo. Izlasi, lūdzu. Neatlaidīgs. Neatlaidīgs. Vai sprīdītis bija neatlaidīgs? Nē. Ne. Ne. Jā, jā. Bija neatlaidīgs. Kāpēc viņš bija neatlaidīgs? Kāpēc? Kā tu domā? Tev ir iespēja izvēlēties tagad. Vai šeit kaut kas atbilst tam? Kāpēc sprīdītis bija neatlaidīgs? Tāpēc, ka viņš gāja mājās. Gāja mājās. Gāja mājās. Emīl, nu labi, tu domā, ka sprīdītis bija neatlaidīgs, tāpēc, ka viņš gāja mājās. Darja, vai sprīdītis bija neatlaidīgs, tāpēc, ka gāja mājās? Ko tu izvēlētos, ja tev būtu kartiņa neatlaidīgs? No. Tāpēc, ka viņš cīnījās ar velnu. Cīnījās ar velnu. Vai tu atrastu, lūdzu, šīs te kartiņas, kas atbilstu cīnījās un velns? Ja? Ko jūs teiksiet, dargie, vai sprīdītis tāpēc bija neatlaidīgs, ka viņš cīnījās ar velnu? Nu, jā vai ne? Jā. Jā? Anna saka jā. Ko pārējie? Jā vai ne? Jā. Emils saka nē, Emils paliek pie savām domām. Nu, labi. Nu, mēs šoreiz varētu tiešām piekrist, ka viņš bija ļoti neatlaidīgs, jo viņš praktiski cīnījās ar velnu. Viņš uzvarēja arī milzi un daudz ko citu darīja. Ja? Tātad Jā. Viņš mēģināja darīt šos labos darbus. Labi, Darja, iedos man īpašības vārdu kartiņu. Paldies! Un šos liksim maliņā. Kurš labprāt vēl izvēlētos kartiņu? Nasce, nu lūdzu! Laimīgs! Anastasija, vai sprīdītis bija laimīgs? Jā. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa gāja mājās. Gāja mājās. Atrod lūdzu šos vārdus. Gāja mājās. Kas notika pašās pasakas beigās? Ko viņš mājās satika atkal? Anna? Viņš satika savu ģimeni. Savu ģimeni, tieši tā. Un ko mēs esam nu uzzinājuši? Kad cilvēks ir laimīgs. Kad? Kad viņam ir ģimene. Kad viņam ir ģimene. Tieši tā. Labi. Paldies, dargie. Jūs ļoti veiksmīgi tikāt galā ar pirmo uzdevumu. Ļoti skaisti pastāstījāt par to, kāds ir sprīdītis un kāpēc viņš ir tāds pēc jūsu domām. Un vienā no stundām mēs ar jums paskatījāmies multiplikācijas filmu Sprīdītis. Sila malā tur nauda šāvējas. Iešu mantu celt. Sprīdīt! Viens pats uz tādu lielu silu. Raganas tur esot un milži un sumpurņi un vilkači tu nomaldīsies. Mājās vairs netiks. Kur tu bērniņi iesi? Un jūsu mājas uzdevums bija kāds? Uz zemi sprīdīties ar lāpātu. Labi. Uzzīmēt sprīdīti. Un tagad es jūs uzaicinu pastāstīt par savu zīmējumu. Tātad, ko jūs uzzīmējāt un kāpēc jūs uzzīmējāt tieši tādu sprīdīti? Vlada, pastāsti lūdzu par savu zīmējumu. Nu tātad, kāpēc tu savu sprīdīti uzzīmēji tādu starp lielām skaistām puķēm? Tāpēc, ka viņi mājā. Viņš iet uz mājām tagad, jā? Jā. Viņš jau ir laimīgs? Jā. Viņš jau ir laimīgs, jo viņš iet uz mājām. Labi. Darja, pastāsti lūdzu par savu sprīdīti. Es uzzīmēju tādu sprīdīti, tāpēc, ka man patika galā, kad viņš devās mājās un saprata, ko māja ir vislabākā vieta. Un te viņš ir ar lāpsu, tāpēc, ka visu laiku, kad viņš bija mājās, viņš visu darīja ar lāpsu. Labi, paldies, Darja. Uva, pastāsti, kāpēc tu savu sprīdīti uzzīmēji tieši tādu? Nu, tas ir mani sprīdītis. Es redzu multfilmu. Es gribu zīmēt tieši šo epizodi, kad Zens izradzēja, ka šai mežā ir dargumi. Un viņš devas meklēt šo zeltu.
Tātad sprīdītis meklēja zeltu. Tāpēc, ka viņam nebija naudas. Viņam nebija naudas. Viņš gribēja, lai visi, kas ir viņa ģimenē, būtu laimīgi un bagāti. Ja? Labi. Nastja, tavam sprīdītim ir tāda liela, skaista lāpsta. Kāpēc tu uzzīmēji savu sprīdīti ar tādu lielu lāpstu? Tāpēc, ka viņš dievās nav to meklēt. Un viņš ar lāpstu iet. Tātad pasaulē viņš gāja ar lāpstu. Tā bija? Labi. Nastja, pastāsti mums, kāds sprīdīts ir? Kāds ir tavs sprīdīts? Tavs. Gudrs, laimīgs, veiksmīgs. Veiksmīgs. Labi, paldies, Nastja. Aleksei, pastāsti lūdzu par savu sprīdīti. Mans sprīdītis ir meža, tāpēc, ka viņš meklē naudu. Jā. Viņš ir drosmīgs un ar lāpstu. Labi, paldies. Anna, pastāsti lūdzu mums par savu sprīdīti. Mans sprīdītis ir tāds priecīgs, tāpēc, ka viņš zina, kā izglābt bērnus un apmelot milzu. Viņam ir roka svilpe, grēdzens un kociņa. Un viņš domā, kā ar kādu šito rotaļlietu izmalot milzi. Labi, Anna, paldies liels! Aleksandra, pastāsti lūdzu par savu sprīdīti. Mans sprīdītis ir ļoti gudrs un ar lāpstu. Viņš stāv zālē. Zālē stāv. Jā. Paldies, Aleksandra. Anastasija, tev ir ļoti skaists, spilgts zīmējums. Pastāsti mums par savu skaisto zīmējumu. Es uzmanu tās sprīdītis, tāpēc, ka viņi ir dzīvē laimīgs. Es nokrasu oranža mati, tāpēc, ka viņi kā saulē. Viņi ir gudrs, laimīgs, viņš ir ģimene. Mm-hmm. Pie otrā plāna es uzmē milzis pie ezera, kur sprīdītis ar svilpite uzdancīja to milzi. Mm-hmm. Es uzmē vēl lapatas. Lapstu. Viņš rāka zemi un ko viņš meklēja? Nauda. Naudu meklēja, jā, bagātību meklēja. Andrej, un tagad pastāsti mums lūdzu par to, ko tu esi uzzīmējis, jo tev nav tikai sprīdītis. Es uzzīmēju pašu pēdējo momentu, kad sprīdītis ar savējo burvju sprunglīti uzvar velnu karaliskajā pilī. Mm-hmm. Un izglāba princesi. Un izglāba princesi. Paldies, Andrej. Nikita. Mana sprīdītis uz saules, tāpēc, ka viņi aizgāja uz kosmos un viņa zaļa cepuri un zaļa lāpāta. Lāpsta. Labi, paldies, Nikita. Lūdzu, Emīli, tagad liels skaists sprīdītis. Es uzmēju sprīdītis, es uzmēju portrets sprīdītis. Šāda portretā viņš ir strādītājs, tāpēc, ka viņam ir lapsta. Tāpēc, ka lapstai viņš roks zeme. Zeme rok. Tev ir tāds kārtīgs strādnieks, strādīgs sprīdītis, ja? Paldies jums, dārgie, par interesanto stāstījumu. Jums ir ļoti skaisti zīmējumi. Jūs arī labi un interesanti pastāstījāt par to, kāds ir sprīdītis. Un tagad mums tuvojās skolēnu brīvlaiks, un jūs varat vēlreiz paskatīties multiplikācijas filmu par sprīdīti. Jūs varat paskatīties arī mākslas filmu par sprīdīti. Bet man ir jautājums, vai sprīdītis
ieinteresēja jūs, lai izlasītu arī grāmatu par sprīdīti. Anna, vai tu labprāt izlasītu grāmatu vai tomēr nelasīsi? Lasīšu. Pamēģini izlasīt. Darja, ko tu teiksi? Es lasīšu, man ļoti patīk sprīdītis un es domāju, ko es izlasīšu. Darja, vai tu bieži lasi grāmatas? Vai tu daudz? Kura ir pēdējā grāmata, kura tu izlasīji? Kā sauc? Es tagad lasu bērni kapitāna Granta. Kapteiņa Granta bērnus lasi. Paldies! Aleksandr, vai tu daudz lasi grāmatas? Vai tu bieži lasi grāmatas? Daudz. Kura ir pēdējā grāmata, kura tu izlasīji? Saka skaidrs. Karolis un... Princis un Ubaga zēns varētu būt, jā? Marka Tvena. Labi. Aleksandr, man ir tāds jautājums. Vai, paskatoties šos zīmējumus, paskatoties multiplikācijas filmu, tev būtu interesanti arī izlasīt grāmatu, vai tomēr grāmatu tu nelasīsi? Kā tu pats domā? Es lasīšu šādu grāmatu. Mēģināsi izlasīt. Varbūt, ka mēs varam mēģināt arī klasē viņu palasīt visi kopā? Jā. Labi. Tad šodien es saku liels paldies jums visiem par darbu, par interesantajiem stāstījumiem. Un tiekamies nākošreiz. Uz redzēšanos! Uz redzēšanos!